Sintētiskā bioloģija ir zinātnes joma, kurā kombinē inženieriju un bioloģiju. Piemēram, var paņemt kādu organismu, tajā skaitā auga DNS proteīnu, un no tā sintezēt jaunas vielas, ko pēc tam var izmantot medicīnā, lauksaimniecībā un citās nozarēs. Dabā ir ļoti daudz dažādu organismu. Katrā organismā mums ir ļoti daudz, vairāki tūkstoši enzīmu, kas veic katras enzīmes kaut kādu konkrētu funkciju. Piemēram, pārvērš vielu A no, par vielu B un mēs šīs funkcijas, kas šiem enzīmiem piemīt dabā, mēs paņemam šo enzīmu un viņa šo noderīgo funkciju izmantojam laboratorijā, lai pavērstu to par labu cilvēku pielietojumam, respektīvi, lai ar šo enzīmu palīdzību varētu risināt kādu svarīgu problēmu. Rīgas Tehniskās universitātes un Latvijas universitātes studentu komanda 15 cilvēku sastāvā nesen atgriezusies no Parīzes, kur piedalījās lielākajās starptautiskajās biotehnoloģiju inovācijas sacensībās. Tas ir konkurss, kurā piedalās tūkstošiem studentu no visas pasaules. Studentiem kopumā gāja ļoti labi. Protams, vienmēr ir izaicinājums, kā organizēties, bet tas tā ir daļa no šīm sacensībām. Studentiem iemācīties, kā pašiem organizēties, kā organizēt savu komandas darbu, lai būtu rezultāti. Latvijas studenta komanda šogad no konkursa atgriezusies ar zelta medaļu, izstrādājot labāko ģenētisko sastāvdaļu. Mēs atradām enzīmu, kas ir sastopams vairākos augos, kurš spēj veidot cikliskus peptīdus. Mēs šo dabas enzīmu tātad varam izmantot, lai izveidot sarežģītas molekulas, kuras ķīmiķi savā laboratorijā uzsintezēt nevar, bet šis enzīms spēj šādas molekulas izveidot. Enzīms iegūts no zemesriekstiem. Studentiem izdevies pierādīt, ka šādu enzīmu no auga var paņemt un ka laboratorijas apstākļos tas ir spējīgs veikt savu reakciju. Jaunieši redz, ka nākotnē šo vielu varētu izmantot lauksaimniecībā vidē draudzīgu herbicīdu radīšanai. Tā ir arī potenciāls jaunu zāļu radīšanai. Kopumā cikliskajiem peptīdiem piemīt arī, piemēram, dažādas pretiekaisuma, pretsāpju, dažādas tātad īpašības, kas varbūt noderīgas arī medicīnas nozarē. Lai popularizētu sintētisko bioloģiju un tās piedāvātās iespējas, studenti arī konkursa gaitā izveidojuši spēles skolēniem. Šobrīd mēs to spēli esam testējuši vairākās klasēs ar skolotājiem, un tad ceram to spēli iekļaut skolas mācību materiālos, lai skolēni uzzinātu vairāk par sintētisko bioloģiju un tās izmantošanas iespējām. Studenti plāno savus pētījumus sintētiskās bioloģijas jomā ar enzīmiem turpināt. Kas zina, iespējams pēc 10 gadiem viņu veiktais atklājums tiks plaši pielietots lauksaimniecībā un medikamentu ražošanā. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.